Pamatturnīra uzvarētāja Olimpa komanda arī nākamsezon spēlēs hokeja virslīgā. Kluba vadībai galvenie atbalstītāji snieguši garantijas par gaidāmās sezonas budžetu. Šobrīd diezgan droši var apgalvot, ka virslīgā gaidāmajā sezonā tiešām spēlēs 7 klubi. Varbūt pagājušā sezona mums bija tāds testa režīma, tāds variants, kurā mēs mēģinājām, ja, un arī tas labi nostrādāja, bet šogad arī būs komandā būs arī budžets, būs arī algas un viss būs daudz nopietnāk. Mēģināsim arī cerams izveidot un panākt, lai kontinentālais kausa notiek pie mums šeit pat Rīgā. Tas ir mūsu mērķis. Kurā vietā, kurā halē plāns? Tas vēl nav apstiprināms, nezināms. Pirms 2 gadiem Kurbada ledus halā jau norisinājās viens no kontinentālā kausa posmiem. Šādu turnīru organizēšanu atvieglos Starptautiskās hokeja federācijas politika, rīkotājiem piešķirot noteiktu līdzfinansējumu.